Čau! Mans vārds ir Karīna, un šodien kopā veidosim grimu, izmantojot tikai L'Oréal Paris produktus. Kā arī vēlos piebilst, ka vēl tikai līdz 11. jūlijam jūs varat iegādāties visus L'Oréal Paris produktus ar līdz pat 40% atlaidi. Kā pirmo izmantošu šo krēmiņu, kuram sastāvā ir arī SPF 20, tāpēc jūs būsiet ne tikai sametrinājuši ādu, bet arī pasargājuši to no saulītes. Un šo produktu šodien izmantošu gan kā krēmiņu, gan kā SPF, gan kā primeri. Turpināšu ar manis ļoti iecienītu produktiņu, kas ir uz acu tuša ar krāsu. Manuprāt, perfekts vasaras variants. Uzkrāsu uz acis ar šo tušu, nedaudz aizpildi tukšos caurumiņus un tu esi gatava doties. Tālāk ņemšu šo uz acu zīmulīti, kuram starp citu ir ļoti smalks aplikātors, un izmantošu to, lai aizpildītu dažādas vietas, kur man uz acīs neaug matiņi, vai vietas, kuras vienkārši man vajag aizpildīt vai papildināt. Kā tonālo šodien izvēlos Infallible, kas manuprāt arī ir perfekts vasaras variants, ļoti sedzošs, taču to nejūt uz ādas. Uzklāju to ar grīmes soklīti diezgan plānā kārtiņā, jo es nevēlos noslogot savu seju vasarā. Turpināšu ar vēl vienu sevis ļoti iecienītu produktu, kas ir Infallible birstošais pūderis, un ar otiņu uzklāju to uz vietām, ko parasti tonālais sejiet krunciņā zem acīm, ap muti un uz pieres. Manuprāt, šogad vaigu sārtums ir aktuālāks kā vēl jebkad. Ņemu jaunumu no L'Oréal, kas ir Blush of Paradise vaigu sārtums. Šim ir arī ļoti patīkama smarža, tas smaržo pēc persikiem, un tajā iekšā arī tādas kā mazas mirdzumu daļiņas. Uzklāju šo produktiņu uz vaidziņiem, līdz pat deniņiem un arī uz deguna. Šo pašu vaigu sārtumu šodien izvēlos izmantot arī kā acuvainas un uzklāju to uz plakstiņiem. Kā jau pēc šī produkta iepakojuma stāvokļa var secināt, tas man ir ļoti mīļš produkts. Ņemu L'Oréal izgaismojošos pilienus un uzklāju tos uz sejas augstākajiem punktiem. Priekš manis vasara nav iedomājama bez izgaismotāja. Uzklāju to virs vaigu kaula, uz deguna, zem uzacis, virs lūpas un arī iekšējā acis skaktiņā, lai padarītu aci lielāku. Tagad ņemšu šo īpaši smalko acu laineri un zīmēšu pavisam vienkāršu kaķeci. Mans triks vasarai ir lielākoties uzklāt make-up uz acīm un atstāt seju diezgan patukšu. Tādā veidā grims izskatīsies pabeigts, taču seja nebūs noslogota ar lielu kosmētikas daudzumu. Pabeigšu šo acu grimu ar jaunumu no L'Oréal, kas ir Balm Noir skropstu tuša. Šai ir ļoti patīkama silikona birstīte. Atlieku skropstas un uzklāju skropstušu divās kārtās. Un šo vienkāršo grimu pabeigšu ar lūpu spīdumu. Manuprāt, šis ir vienkārši perfekts produkts. Tas ir diezgan īpatnējs ar to, ka tas ir lūpu spīdums, bet tam ir diezgan ilga noturība. Un šāds ir gala rezultāts. Ļoti vienkāršs, vasarīgs, taču tāpat laikā sievišķīgs. Tad jau uz tikšanos citos video. Atā!